Re! Viss ēters ir te! Tikmēr mazinoties COVID-19 ierobežojumiem, Saeima šodien pēc ilgāka pārtraukuma sāka darbu klātienē. Vairāk no sēdē izskatāmajiem jautājumiem bija saistīti ar notikumiem Ukrainā. Un plašāk par Saeimā lemto stāsta Madara Līcīte. Šā gada 3. marta. Saeima šodien apstiprināja mandātu saskaņas deputātei Zentai Treķekai, kur pienākumus pildīs mandātu nolikušā Ivara Zariņa vietā. Apsveicu 13. Saeimas deputāti Zentu Treķeku, aicina ieņemt vietu. Parlaments noraidīja Nacionālās apvienības sagatavotos likuma grozījumus, liek darba devējiem tiesības pieprasīt darbiniekam sazināties svešvalodā ar Latvijas pastāvīgajiem iedzīvotājiem. Latvijas iedzīvotājiem ikvienam Latvijā ir jābūt tiesībām runāt valsts valodā, par to neseņemot nec sodu, nec pārmetumus. Un tagad atsevišķi politiķi atļaujas, ejot pa plānu trauslo ledu, sākt izmantot etnisko kārti. Saeima norādīja arī citu Nacionālās apvienības priekšlikumu jau no nākamā mācību gada skolās pāriet tikai uz latviešu mācību valodu. Viena valsts valoda faktiski nevis tikai ieraksts likumā, tas ir sinonīms un neatņemama sastāvdaļa neatkarīgajai Latvijas valstī. Priekšlikuma apstiprināšana pirmkārt būtu skaidra parlamenta ziņa visām mazāktautībām, ka to kultūras un valodas Latvijas valstī ir nevēlamas. Nacionāla apvienība atsauca grozījumus imigrācijas likumā, kas ļautu daļai Krievijas pilsoņu anulēt uzturēšanās atļaujas Latvijā. Grozījumu to iesniegtajā redakcijā skartu arī cilvēks, kur ir pret Krievijas prezidenta Vladimira Putina īstenoto politiku. Lai mēs visi būtu līdzīgās domās par labāko risinājumu, kā šim auditam būtu jānotiek? Tāpēc atsaucu savu parakstu pie šī likuma projekta. Nacionālās apvienības deputāti kopā ar koalīcijas pārstāvjiem sagatavo jaunus grozījumus, kas paredz, ka uzturēšanās atļaujas varēs atņemt gadījumos, ja tās saņēmējs publiski slavinājas vai noliedzis noziegumus pret cilvēci un slavinājas kara darbību. Deputāti šodien konceptuāli atbalstīs sadarbības grupu ar Krievijas un Baltkrievijas parlamentiem darbības pārtraukšanu jeb apturēšanu. Vairāk deputāti paziņojuši par izstāšanos no minētajām grupām. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.